Re, viss ēters ir te! Gaidāmais streiks satrauc bērnu vecākus. Aizvadīti divi Covid gadi, kas ietekmējuši ar izglītības kvalitāti, bet nu drīzumā gaidām šis beztermiņa streiks. Kā rīkoties strādājušiem vecākiem, kuru bērni nevar palikt nepieskatīti? Darba devēja konfederācija aicina darba devējus nāk pretī saviem darbiniekiem, piemēram, nodrošinot bērnu pieskatīšanu darba vietā vai iespējas strādāt attālināti. Tas stresa tests milzīgais šobrīd, kas ir darba devējiem, gan par energoresursiem, gan par neziņu. Tāpēc arī darbinieku trūkums. Tad, protams, katra darba vieta nāks pretī kā iespējams, bet nu, ir kaut kādi, protams, arī limiti katrā darba vietā un katrā situācijā. Tāpēc kopumā mēs skatāmies, lai šo situāciju vispār atrisinātu. Savādāk tie būs bezgalīgie streiki un bezgalīga neapmierinātība. Darba devēji ir ieinteresēti, lai viņu darbinieki strādātu, nevis neērtību dēļ būtu spiesti ņemt apmaksātas vai neapmaksātas brīvdienas vai slimības lapas.